Labrīt. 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 Nu, sāksim ar to pirmo pieteikto tematu par vētru, kas tātad plosījās no pagājušās nedēļas nogales uz šīs nedēļas sākumu. Kāda ir līdz šim pieejamā informācija, cik daudz pieteikumu gan par vētras, lietus, vēja radītiem postījumiem, zaudējumiem ir pieteikti? Nu, man ir informācija uz vakaru, un uz vakaru ir tas pieteikums skaits tuvojās 3,5 tūkstošiem. Ja mēs tā skatāmies, par ko ir šie pieteikumi un par kādām summām, nu tad lielākais skaits šo pieteikumu, protams, ir par notikumiem īpašumos, respektīvi par īpašumu apdrošināšanu. Šis skaits tuvojās jau 2700. Tad ir nākamais lielākā sadaļa ir par cietušām automašīnām, tātad par kasko, brīvprātīgo kasko apdrošināšanu, kur šis skaits tuvojās 600. Un trešā pozīcija ir attiecīgi sējumi, kur šis skaits ir aptuveni tuvojās 150 pieteikumiem. Ja mēs skatāmies pa summām, tad tās summas pagaidām vēl ir relatīvi nelielas, bet kopējā šī zaudējuma pieteikuma summa tuvojās kaut kādiem jau 7 miljoniem. Bet noteikti tas ir sākums un tā vētra apdrošinātājiem turpināsies vēl labi ilgi. Jā, nu kā minēja, tad pagaidām vakardienas vakar data 3500 pieteikumu kopumā, apmēram 7 miljonu eiro Jā. Vērtībā. Nu, vai šis viss kopumā varētu sasniegt līdz šim lielākos apjoms tieši nu, par šādas stihijas sakām? Vai ir bijuši arī tādi ļoti izteikti gadījumi arī iepriekš? Nu, ir bijuši šis pagājušā gada tērvetes nelājumi vai tērvetes vētra. Tur cieta diezgan daudz sējumi. Tā kā, nu, paskatīsimies, kā šī vētra, šis te pieteikuma skaits un šīs te summas, ar ko šis viss finalizēsies, bet izskatās, ka šis varētu būt lielākais. Vismaz pēc pieteikuma skaita šis pilnīgi noteikti būs pēdējo, nezinu, gadu desmitu lielākā vētra noteikti. Ja mēs tā tālaini izsakāmies, tad jautājums, cik izplūdusi ir plūdu definīcija apdrošināšanas līgumos, jo jau tagad sociālajos medijos vismaz var lasīt, ka, piemēram, ir apdrošināšanas kompānijas, kas skaidro, ka Lietuvu dēļ strauji pacēlies ūdens līmenis nav plūdi un tādēļ atlīdzība arī nepienāks. Nu, šeit ir tā darīšana ir ar cilvēkiem vai, teiksim, arī ar apdrošinātājiem, kur attiecīgi šī te plūdu definīcija, protams, ka var būt dažāda. Jāsaproti to, ka tas ir īpašuma apdrošināšana, ir brīvprātīgais apdrošināšanas veids. Tur nav viens kaut kāds standārts tirgū, kas ir visiem vienāds. Līdz ar to arī šīs te definīcijas, par ko cilvēki vai apdrošinātāji spēj vienoties ar cilvēkiem, ir ļoti dažādas un tie riski ir ļoti dažādi. Mēs varam nopirkt apdrošināšanu, kas ir mikro, ļoti maziņa, un mēs varam nopirkt apdrošināšanu, kas ir makro, ar ļoti lielu segumu. Un ja šeit ir darīšana, šādās konkrētajos gadījumos ir darīšana cilvēkiem, kuri ir nopirkuši mikro, bet prasa atlīdzību par makro. Un tas arī attiecās tieši uz šīm definīcijām. Varbūt plūdu definīcija vai arī plūdi, kas ir klasiskie plūdi no upes, un ir plūdi, kas ir iespējami arī no Lietuvām. Nu, un ja jums ir apdrošināšana, kas sedz plūdus, tos plūdus, kas nāk no upes, tad jūs esat apdrošināti pret to. Ja jums ir apdrošināšana, kas sedz visus plūdus, Un tad jūs esat apdrošināti arī par tādiem plūdiem, kas ir no Lietuvām. Tā kā nav vienots standarts, un tādaļ arī šīs te, nu, teiksim tā, tas kaķis maisā jau nav tik melns, jo būtībā jau tā, nu, cilvēkiem pērkot arī jāpaskatās līdz, ko tad viņi īsti nopērk. Protams, ka apdrošinātājiem arī tā ir karotīta darvas karote medus mucā, kur attiecīgi arī apdrošinātājiem jāpiedomā, kā viņi savus produktus pārdod, cik labi skaidro. Un šeit es varētu teikt to, ka nu, jau gadus 3-4 apdrošināšanas tirgu ir tāds vienots standarts, kas ir apdrošināšanas informācijas pamata dokuments, kur apdrošinātājs uz vienas vai diviem A4 vienkāršā valodā saliek visu pamata informāciju par šo apdrošināšanas produktu. Ja mums ir slinkums kā klientam lasīt visu to līgumu, kas ir, teiksim, uz 10 A4 lapā, nu, tad vismaz izlasam šo vienu vai divus A4, tur tās pamata lietas būs. Un tās pamata definīcijas, pamata riski, pret ko ir nosakts, viss būs. Ja ir jautājumi, prasam apdrošinātājiem. Jā, tāds arī to es gribēju saprast, ko tad šie klienti var darīt, ja nu viņi ir iepazinušies kārtīgi ar visu šo līgumu, ko ir parakstījuši, par ko ir samaksājuši, un galā viedokļi tomēr ar apdrošinātāju atšķiras un viņi jūtas apkrāpti. Vai ir kaut kas, ko var darīt šādā situācijā? Jā, ir trīs pakāpes. Pirmā
pakāpe ir, protams, runājama paša apdrošinātāja un sakam, ka mēs jūsu definīcijai, jūsu traktējumam nepiekrītam, mainiet savu viedokli. Otrā pakāpe, ja ar apdrošinātāju vienoties nesanāk, nākam uz asociācijas ombudu, asociācija ar ombuds, kurš izskata fizisku, uzsver fizisku personu pieteikumus. Nu, un trešā pakāpe, ja arī ar ombudu nepietiek, kas ir ļoti reti vai jūtamies nelāgi, nu, tad ejam attiecīgi uz tiesu. Tā kā pirmais pie apdrošinātāja paša, otrais ombuds, trešais tiesa. Bet ja nav šāds vienots redzējums, kā jūs teicāt, vismaz šajā plūdu definīcijā, tad tas ir regulējums, pie kā būtu jāstrādā? Es nezinu, vai tas ir īsti regulējums, jo galu galā tas ir brīvais tirgus. Tas ir brīvais tirgus, kur klients ar apdrošinātāju vienojas, un apdrošinātājiem šie produkti ir ļoti dažādi. Tas, ka, teiksim, klients varētu labāk iepazīties vai apdrošinātājs varētu labāk pārdot šo produktu, pilnīgi viennozīmīgi jā, bet vai tur būtu vajadzīga kaut kāda, nezinu, valstiska iejaukšanās ar kaut kādu vienotu regulējumu, domāju, ka nē. Mm-hmm. Manuprāt, tās lietas jāatstāja tirgumu. Katrā gadījumā, nu, pēc krīzes vadības padomes ārkārtas sēdes vakar parādījās ziņa, ka ekonomikas un finanšu ministrijai kopā Latvijas Banka tuvākajā laikā ar apdrošināšanas jomas speciālistiem būšot jāpārunā kompensācija izmaksa. Plūdu radīto saku kompensēšanai, bet nu, tas, protams, tāds tālāks process. Nu, baigi tāls nebūs, jo šodien pēcpusdienā ir pirmā varat, tikšanās. Tā tomēr daudz ļoti raitri. Jā, tieši tā. Otrs temats šī rīta sarunā, ko vēlējāmies ar jums apspriest, bonusu malu sistēmu un tās izmaiņas, kas stāsties spēkā, es saprotu, ka jau rīt. Tā nosaka, labojiet mani, ja es nepareizi tagad saku, octopolises cenu. Kas mainīsies? Nu, jūs sakiet mazliet nepareizi vai daļai nepareizi, teiksim tā, jo octas polises cenu nosaka daudzi faktori, un viens no tiem ir bijis šis te vēsturiskais bonus malus. Plus, octas polišu cenu nosaka apdrošinātāji tikai pēc viņam vien zināmiem faktoriem. Tas ir brīvais cenu veidošana, brīvais tirgus. Tas, kas mainās, būtībā ir bijis šī te bonus malus sistēma, ir eksistējusi 20 gadus, 20 gadus atpakaļ gudri cilvēki šo bonus malus sistēmu izveidoja, un tā bonus malus sistēma būtībā ir tas, ka balstoties uz to mūsu braukšanas vēsturi plus to, cik daudz mēs šīs apdrošināšanas polises pērkam, šie te gudrie cilvēki izveidoja sistēmu, šo te bonus malus sistēmu, kur attiecīgi no šiem te diviem datiem, cik mēs braucam un kādi mūsu braukšanas vēsturi izveidoja šo te bonus malus faktoru vai šo te skaitli. Cilvēki, ka šo sistēmu tā līdz dziļumam saprot, ir Latvijā, man liekas, man divas rokas pietikt. Lai, 20 gadus mēs cilvēkiem esam mēģinājuši šo sistēmu skaidrot, neesam spējuši izskaidrot. Plus šīs mūsu sistēma bonus malus bija unikāla Latvijas sistēma, kas nozīmē to, ka ja cilvēks teiksim, jurģojās dzīvot, strādāt, nezinu, uz Vāciju vai Portugāli, Un mēs Portugāles apdrošinātājiem sakām, ka Latvijā cilvēkam bija 17. Bonus malus klase. Portugāļu apdrošinātājiem tas neko neizsaka. Portugāļu apdrošinātāji saka, iedodiet man šī cilvēka braukšanas vēsturi, es pats tālāk ar visu tikšu galā. Līdz ar to divi iemesli, kāpēc mēs šo bonus malus faktoru ņemam nost un atstājam vienkārši vēsturi un šo te braukšanas daudzumu. Vai polišu pirkšanas daudzumu, tas ir šis te sistēmas sarežģītība, un otrs, ka šī sistēma bija unikāla Latvijas, mēs šos datus nevarējām dot uz ārzemēm. Tā iemesla dēļ mēs šo sistēmu, šo bonus malus skaitli ņemam nost, bet tas, kad pie cenošanas apdrošinātājiem jūsu braukšanas vēsture un tas, cik daudz jūs octopolises pērkat, būs kā viens no faktoriem cenu veidošanā, tas pilnīgi noteikti paliek. Tā kā tas, kad... Vēsture, tas, kā mēs braucam, ir ļoti svarīgi arī priekš apdrošinātājiem. Bet kas tad tieši mainīsies? Es domāju, visi autovadītāji ir ļoti interesēti tagad no rītdienas pērkot tad octopolises vai mainīsies tā cena, ja es esmu godprātīgs, kārtīgs autovadītājs? Cenu izmaiņai nav nekāda pamata, absolūti nekāda pamata. Šīs te sistēmas izmaiņa par uz cenu veidošanos vispār nedrīkst. Jo tas, kas mainās, ir vienkārši tas, ka mēs bijām izveidojuši no diviem faktoriem izveidojuši vienu kopīgu skaitli, teiksim tā, mēs to kopīgo skaitli nosvītrojam, tos divus faktorus atstājam, to informāciju padodam apdrošinātājiem. Viss un apdrošinātāji balstoties uz to informāciju rēķina polišu cenas. Cenas, bonus malus sistēmas izmaiņas uz pa cenu vispār nedrīkst sisti.
Un nedrīkst, es nozīmē, ka tiešām viņas nemainīsies, vai ja nu gadījumā mainīsies, ko tad darīt? Nu, ja mainās, tad bonus malus sistēmas izmaiņas nav tas, kas ietekmē polišu cenas. Polišu cenu var ietekmēt viskaut kas cits, inflācija dažādās nozareis, medicīnā, autoservisos un tā tālāk. Bet nevis tas, ka mēs pamainām šo vienu skaitli vai noņemam šo vienu skaitli nost. Kāda mums vispār ir situācija ar tiem cilvēkiem, kas ikdienā izraisa negadījumus? Cik daudz ir tādi, kas nekad nav izraisījuši? Aptuveni 46% ir tādi, kas pēdējo 20 gadu laikā negadījumus nav izraisījuši. Tā kā gandrīz puse. Toties otra puse, nu tur ir tādi, kas izraisa diezgan regulāri, piemēram, nu mēs zinām, kad taksometri, Rīgas taksometri, teiksim tā, izraisa negadījumus vidēji 10 reizes biežāk nekā parasti autobraucēji, koplietošanas automašīnas vidēji 4 līdz 5 reizes biežāk nekā parasti autovadītāji, tā kā, nu tā bilde tur ir diezgan dažāda. Mm-hmm. Nu, es arī saprotu, ka tad tie, kuri iegādājas Octa polises, šajā gadījumā ieguvēji īsti nebūs vismaz izmaksu ziņā, bet īsti ieguvēji, tad atgādiniet lūdzu, kas būs no šīm izmaiņām? No šīm izmaiņām ieguvēji būsim būtība autovadītāji, jo pazudīs šīta bonus sarežģītā bonus malus sistēma. Un ieguvēji cilvēki mēs būsim tanī ziņā, ka mēs to savu sistēmu, savu vēsturi viegli varēsim padot ārzemju apdrošinātājiem tanī gadījumā, ja cilvēks migrē no Latvijas uz Vāciju, no Latvijas uz Nīderlandi vai uz kādu citu Eiropas valsti. Mm-hmm. Mums ļoti jācer, ka arī mūsu rokas un mūsu prieks noderēs, lai šī sistēma tagad būtu kļuvusi skaidrāk arī daudz. Vienkāršāk un skaidrāk. Vienkāršāk un skaidrāk, jā. Tieši tā. Paldies par sarunu šajā rītā.